Re! Viss ēters ir te! Sākusies Krievijas īstenotā kara Ukrainā 23. diena. Kādu notikumu attīstību Ukrainā varam gaidīt, ņemot vērā līdzinājo kara darbības gaitu? Šorīt to analizēsim kopā ar atvaļināto pulku, kad bijušo Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku komandieri Igoru Rajevu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja nu varētu teikt, ka šajā nedēļā kara darbība iet uz beigām, protams, karam brīvdienu nav, vērtējot šīs nedēļas notikumus kopumā Ukrainā, agresori vai iktos, kāda pat labam situācija ir Ukrainā? Jā, ir jāpiebilst, ka ja kara darbība kaut kur mazinās, un teiksim, mēs neredzam vienību lielu kustību uz kartes, uz priekšu, atpakaļ, tas nenozīmē, ka kaut kas ir beidzies un kaut kas iet uz beigām. Jo uzplauksnīšanī konfliktā vēl joprojām ir iespējams. Bet ja mēs paskatāmies uz pagājušo nedēļu, kā tas notika, tad principā šī nedēļa ir vairāk ar plusa zīmi Ukrainas armijai, jo viņiem izdevās principā apturēt krievu uzbrukumus visos virzienos. Un tā vienību atrašanās vieta ir praktiski tāda pati, kā viņa bija nedēļu atpakaļ. Kas nozīmē, ka vairāk vai mazāk viņi tomēr notur krievu uzbrukumus. Papildus tam bija vairākas veiksmīgas lietas, ko Ukrainas spēkiem izdevās paveikt. Viņi veica vairākus sekmīgus pretuzbrukumus. Un tomēr viņi bija vairāk lokāla rakstura, bet tomēr tas parāda, ka viņiem ir spēja ne tikai stāvēt aizsardzībā, bet arī pretuzbrukumos doties. Un papildus tam bija vairākas veiksmīgas artilērijas darbības no Ukrainas puses, kur mēs zinām, ka iznīcināja, jā, jums tagad rāda Hersonas lidlauku, kā viens no tiem, kur iznīcināti vairāki Krievijas armijas helikopteri un apgādes vienības, kā arī iznīcināts 35. Armijas štābs. Tomēr, diemžēl, ir jāsaka, ka jā, tas ir pozitīvs, bet karā nekas nav melns un balts. Tāpēc arī no krievu putām tā negatīvā lieta ir tāda, ka, diemžēl, neskatoties uz visām tām pūlēm un visām krievu armijas problēmām, kādas viņam ir, viņas tomēr turpina uzbrukt. Un tas ir mazliet uztraucošs fakts. Tas nozīmē, ka militārais pārsvars nevienai pusē nav? Jā, uz doto brīdi nav, un tad draudošākā lieta šī gadījumā būtu, ja tomēr krievu armijai izdotos dabūt papildus spēkus un sakoncentrēt viņus vienā virzienā vai vienā kaut kādā lokālā vietā, tad iespējams, ka viņiem izdotos gūt pārsvaru tieši tajā vietā. Un tas varētu būtiski ietekmēt vispārēju Ukrainas frontes uzturību un spēju noturēt krievu armiju tajās pozīcijās, kura viņi ir patreiz. Visdramatiskākās ziņas pienāk no aplenktās Mariupoles. Šīs nedēļas laikā beidzot ir sākuši darboties arī šie humānie un evakuācijas koridori. Tomēr ziņo, ka 80 līdz 90% ēkas Mariupolē ir cietušas. Kā jūs raksturotu šobrīd situāciju pilsētā? Jā, situācija Mariupolē, protams, ir šausmīga. Un kā es jau vairākas reizes teicu, ka vienā brīdī, ja krievu uzbrukumi neies uz priekšu viegli un pēc plāna, tad viņi, diemžēl, paaugstinās to brutalitātes līmeni, un mēs redzēsim to pašu, ko mēs redzējām Groznijā un Alepo. Diemžēl ir jāsacina, ka tas tagad uz doto brīdi arī notiek Mariupolē, un situācija, nerunājam par tavu karošanu un kāda situācija ar Ukrainas spēkiem tur, bet situācija civili iedzīvotājiem ir vienkārši graujoša, jo viņiem jau otro nedēļu nav elektrības, nav apkures, nav ēdiena, nav ūdens, nav ierobežota medicīniskā palīdzība. Un tā, diemžēl, tā sliktā prognoze ir tāda, ka tas, to es neredzu veidu, kādā veidā tas pārtrauksies. Jo izskatās tā, ka krievu armija un tā saucamās Daņeckas tautas republikas korpus, viņi tomēr turpinās uzbrukumu, kamēr Puciņš nepateiks apstāties. Bet tur ir arī slimnīca paņemt ķīlnieki, personāls, un ir runāts par to, ka varētu būt kaut kāds ANO misijas vai NATO apsargātas misijas, kas palīdzētu izvairīties. No tomēr tie ir tūkstošiem cilvēku, kas ir aplenkumā un viņiem draud nāve. Kāda ir risinājuma? Jā, diemžēl tā situācija ir tāda, ka tur uz doto brīdi vispār nav nekādu ierobežojumu. Un vispār, teiksim, tā kara darbība tik veikta ļoti brutāli un ļoti nežēlīgi, izmantojot visas pieejamās iespējas. Un
Jā, diemžēl man šeit arī jūs jāapbēdina, ka kaut kāda diskusija par NATO spēkiem, par ANO spēkiem un kaut kāda miera izlīgumu. Diemžēl tā ir patreiz tikai diskusija, jo pirmkārt mēs atceramies, ka NATO, ANO pieņemot lēmumu, mums ir tās piecas valstis, kas atrodas tajā komiteja, augstākajā komitejā, un viena no tām ir Krievija, un tādēcīgi viņa bloķēs jebkādu reālo ANO rezolūciju pieņemšanu šinī jautājumā. Bet ja ir jāatcerās, ka ANO spēki var ieiet un kaut kur, teiksim, veidot separācijas zonu un apturēt kaut kādu darbību, tikai tad, kad darbība vai nu jau ir beigusies, vai nu viņa abas divas puses ir nonākuši pie tādas situācijas, ka neviena ne otra nevar turpināt uzbrukumu, un tad realistiski ir iestājies tāds nosacītais pamiers, un tad tie miera uzturēšanas spēki var tur darboties. Kad ir aktīvā karadarbība, īpaši tik nežēlīga, kā tas tagad notiek Mariupolē, diemžēl praktiskas ANO spēku pielietošanas šeit, es šeit neredzu. Jūs, starp citu, esat runājis par brutalitātes palielināšanos arī iepriekšējās mūsu intervijās. Šajā aspektā es vēlos jautāt par ķīmiskajiem ieročiem. Tāda versija arī izskanējas, ka varētu tikt pielietoti. Cik reāli jums tā šķiet? Jā, ir ļoti daudz man arī uzdod jautājumus par tiem ķīmiskiem ieročiem. Es domāju, ka tomēr šī gan ir tā sarkanā līnija, kuru es pirmkārt ticu, bet es arī ļoti, ļoti ceru, ka Krievu armija tomēr nepārkāps. Jo tāpat kā Puķins draud mums ar to, ka viņš pielietos kodoli ieročus gadījumā, ja Rietumvalstis iejauksies darbībā Ukrainā. Nu, tādā veidā, es domāju, arī mēs viņam esam pateikuši pietiekoši skaidri, ka ja viņš pielietos ķīmiskos ieročus, tā varētu būt tā sarkanā līnija, kuru mēs viņam neļausim pārkāpt. Un es domāju, ka tas tomēr kā atturēšanas mehānisms iedarbojas pat uz tādu cilvēku kā viņš. Par sarkanajām līnijām Mariupoles gadījumā vai sabiedrības starptautiskā ļaus noskatīties, kā pilsēta noslauk no zemes virs? Jā, izklausīsies laikam ļoti ciniski, bet patreiz es neredzu kaut kādas praktiskās darbības, kādā veidā mēs varētu to lietu ietekmēt. Jo vienīgā praktiskā darbība, kā to ietekmēt, ir sākt ar bezpilota zonas nozīmēšanu un tad jau aktīvo pretdarbību pret Krievu armiju. Un jūs saprotiet, ko tas nozīmē šī gadījumā. Nu, noteikti jāskatās arī uz to, kas varētu sekot tālāk, kur Krievija meklēs papildspēkus. Izskanējis, tātad, nu, nevis izskanējis, bet ir reāli tas, ka Sīrijā savarvētu Sīrijas iedzīvotāji, lai karotu Ukrainā. Nu, kā ir ar Krievijas spēkiem? Pat laban, kas varētu būt vēl tas papildinājums vai kāds papildinājums vispār varētu būt gaidāms? Jā, principā ir tās četras lielās vietas, kur viņi tad skatās par papildu spēkiem. Tie jau minētie agrāk viņu miera uzturētāji Abhāzijā un Dienvidosetijā, piedošanu, un Karabahā. Jā, tās ir tās divas vietas. Viņi vēl skatās uz atlikušiem spēkiem, kas ir Krievu austrumu reģionā pie Klusā okeāna, un tur jau noteikti tās jūraskainieku brigāde jau dodās uz Ukrainu un vēl kaut kādi spēki. Vakar parādījās informācija par to, ka no Dienvidosetijas, jau Dienvidosetijas atkal tās pašas pasludinātās republikas spēki arī izvirzās uz pie robežas ar Ukrainu. Ļoti grūti pateikt, kāds tur ir skaits un cik realistiska tā vienība ir, bet nu, fakts tāds ir. Un arī šodien pagaidām tie vēl nav apstiprinātie dati, bet informācija jau sāk parādīties, ka pirmies 1000 Sīrijas kaujinieku jau ir atvests kaut kur pie Ukrainas, kur tad Krievi no viņiem mēģinās izveidot kaut kādu vienību, kuru tad varēs sūtīt kaujā. Vai tas viņiem palīdzēs, uz doto brīdi ir grūti pateikt, jo visa tā Ukrainas armijas aizsardzības sistēma, kura ir izveidota, viņa uz doto brīdi ir stabila, bet tanī pašā laikā viņa ir ļoti trausla, jo tā frontes līnija ir ārkārtīgi gara, un noturēt visu to līniju ir ļoti grūti. Un tā problēma, kas pastāv tagad Ukraiņas spēkiem, Krieviem ir pietiekoši iztaisīt spēku koncentrāciju vienā vietā. Un tad viņi būs pārspēku tur, jo Ukrainas spēki uz doto, Ukrainas spējas pārbīdīt rezerves un pastiprināt to virzienu uz doto brīdi ir ļoti ierobežotas. Tāpēc kaut kāda būtiska spēku palielināšana, tīri skaitliskā no Krievu puses, var izrādīties ar ļoti tragiskām sekām. Kāda kustība Baltkrievijas pusē? Baltkrievija pagaidām ir pārsteidzoši, ka Lukašenka līdz šim vēl tomēr nav pielietojis savus spēkus, neskatoties uz to, ka viņš visu laiku bija visusticamākais Krievijas partners. Tas nozīmē, ka viņam reāli ir problēmas
atdot šo pavēli, un viņam arī ir iekšējās problēmas vispār ar šo karu. Uz doto brīdi pagaidām mēs bija vairākas ziņas, ka Baltkrievi ir. Es teicu, pagaidiet, pārbaudīsim faktus, izrādījies, ka patiešām nav. Un pagaidām vienīgais, ko Baltkrievijas puses ir izdarījusi, viņam atļāvusi izmantot savu teritoriju raķešu uzbrukumiem un Krievu lidmašīnām. Un otrā lieta, viņa bija veikusi pāris demonstrācijas kustības uz Ukrainas ziemeļu robežas. Tādā veidā atvelkot Ukraiņu spēkus, jo viņam jāatrodās pie savas robežas gadījumā, ja Baltkrievu spēki pāries. Un viņi nevar attiecīgi tiks pārsviesti uz austrumiem, kur viņi darbosies. Bet uz doto brīdi es tomēr paredzu, ka visdrīzāk tās arī būs vienīgās Baltkrievijas darbības, jo ļoti maz ticams, ka tomēr izdosies piespiest Lukašenko pielietot spēkus Ukrainā. Neformāli izskanējis, ka Krievija pēc militārās palīdzības, tostarp finansiālās, vērsusies pie Ķīnas. Vakar notika Ķīnas prezidenta un Joe Biden, ASV prezidenta tikšanās. Un iezīmējās jau kritika Ukrainas virzienā, tieši Krievijas virzienā no Ķīnas puses. Kā jūs vērtējat šos pavērsienus? Ir jāsaprot, ka Ķīna... Tā it kā sadarbība un spēlēšanās ar Krievijas un Ķīnas it kā vienotību un savienību, kura kopā darbojas, ir ļoti maldīgs priekšstats. Jo ir jāsaprot, ka Ķīna ir liela valsts, jo Krievija mums šī gadījumā viņa ir kodola lielvalsts, bet viņa noteikti nav ekonomiski lielvalsts un citos aspektos. Tāpēc šajā sadarbībā starp Krieviju un Ķīnu, Ķīna ir tas pamata spēlētājs. Un Ķīna vienmēr izlems, kurā brīdī kāda no darbībām viņiem ir izdevīga. Ja viņi nolems, ka sadarbība ar Krieviju ir viņu interesēs, viņi ies uz to. Ja viņi redzēs, ka viņiem patreiz ir izdevīgāk kritizēt Krieviju, viņu kritizēs. Bet mums ir jāatcerās, ka tā ir tāda klasiska austrumu valsts, kura vienmēr, jebkurā situācijā meklē izdevību sev. Un tāpēc, atbildot uz, ja jūs gribat atrast atbildi uz to, ko darīs Ķīna, skatāties, kas viņai šī brīdī ir visizdevīgākais, un to viņai arī.